Lai gat, aiziet droši sāc. Viens, divi, trīs, četri, pieci. Rehal, paslēdz mūziku. Aiziet, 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 aiziet. Cīnēt, cīnēt, cīnēt! Cīnēt, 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 cīnēt! Cīnēt, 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 aiziet gat! Cīnēt, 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 cīnēt! Aiziet, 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 vēl pusī! Vēl pusī! Taisi, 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 taisi! Mēģi, mēģi tempu lēnā, bet iztaisnījies nepieskaroties. O! Jo tev nav uz ātrumu jātais, taisi uz vairāku. Aiziet, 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 aiziet! Es nezinu, es pēc savu skaitīšu. Spēka nav, jā? Cīnēt, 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 cīnēt! Love.